Labvakar jums! Labvakar! Čau! Parasti Afrodīti un Ati mēs redzam duetā, tandēmā. Kur tad jums pagadījies līdz arī Matīs šoreiz? Mums jau vajag, lai kāds tās dziesmas arī nospēlē ar mums kopā, laikam. Jā, bet Matīs jau arī vienmēr ir bijis līdz manā ceļā, tikai varbūt nedaudz citādākā žanrā, es teiktu, bet viņš vienmēr ir bijis klātesošs. Matīs taču arī albumā iespēlēja. Tas gan, jā. Tā kā tur nav tā, ka pilnīgi bez saistības. Tad jau jājautā, ko jūs viņu iepriekšējās reizes neņēmāt līdzi. Liels mākslinieks, ko mēs tā traucēsim tik bieži viņu. 2024. gads pavisam noteikti ir bijis nozīmīgs gads. Izdots albums mīlestības dziesmas iesācējiem. Vai ir jau arī nosprausti konkrēti mērķi 2025. gadam? Jā, es neteiktu, ka es būtu pārāk mērķtiecīga, bet, jā, noteikti būs kādi koncerti, tuvākais būs aprīlī, tā kā beidzot visi klausīt gribētāji varēs nākt un klausīties koncertu. Tā kā, jā. Un šis arī pieminētais albums mīlestības dziesmas iesācējiem ir arī gan labi novērtēts, gan mūzikas lietpratēju acīs, gan arī vairāku apbalvojumu acīs. Kāds svars ir šīm visām atzinībām jums, kā jūs to vērtējat, vai tas vienalga? Kā jūs to skatāties? Man tas šķiet ļoti nozīmīgi un varbūt pat pārsteidzoši, jo ir, protams, patīkami saņemt to atzinību, bet es negaidīju, kā devāt. Es teiktu, arī pārsteigums noteikti, bet tas nebija kaut kas tāds, ko mēs bijām iecerējuši, vai ka mēs vispār iztēlojāmies, ka kāds tas nebija mūsu mērķis. Jā, ka tas tik tālu aizskanēs, un tas ir patīkams pārsteigums, jā. Grūti šo ir nosaukt par ziemu, bet augsts visai mēnesis tomēr ir. Kā jūs sevi sasildat šādos augstos mēnešos, kas varbūt ir jūsu mūzikas atskaņošanas sarakstos, kas jums palīdz justies, nezinu, kā vasarā, piemēram? Es ticu, ka tu, Kristēr, zināsi Dijonu un Magiju. Jā, tas ir mans pēdējā mēneša uz riņķi. Tas laikam sasilda kopā ar siltēju. Jā, ziema ir tas laiks, kad īstenībā es pārāk neaizrojos ar mūziku tik ļoti, un ja es domāju par vasaru, tad tad man prātā nāk tikai šlāgeri, bet tos šobrīd neklausos. Matīs, kā ar tevi? Es varētu tikai piekrist. Īstenībā man tas noteikti būtu Ojārs Grīnbergs. Tas noteikti sildītu sirdi. Jā, mēs klausījāmies vēl braucot šeit. Jā, mēs braucot šeit arī noklausījāmies vienu Ojāra Grīnberga zelta klasiku. Un es teiktu, ka man liekas, ka šīs dziesmas tiešām iedod arī tādu vasarīgu sajūtu, līdz to arī tādu siltāku un mīlestības pilnāku skatu uz šo drūmo un tumšo mēnesi, ko mēs saucam par februāri. Šovakar dzirdēsim kaut ko no Ojāra Grīnberga? Vai pieturēsieties pie savas programmas tikai un vienīgi? Piedod, Matīs, bet šovakar mēs iztiksim ar mūsu mīlestības dziesmām, bet iespējams, ka jūs dzirdēsiet vienu vēl nedzirdētu kompozīciju ar Ojāru vāciešu vārdiem. Vai šī kompozīcija ir arī daļa no kaut kā lielāka? Teiksim, vēl viena albuma? Kas to lai zina, kā jūs teikt, mērķis nav nosprosts, bet nekad nevar zināt. Ja nāks vēl dziesmas, varbūt arī būs vēl viens albums. Es domāju, varbūt liek laiku, varbūt pat netērēsim. Ķersimies klāt pie muzicēšanas daļas. Atļaušu jums droši izpausties. Ar ko mēs sāksim šovakar? Paldies! Mēs sāksim ar dziesmu Glezna, kas īstenībā
arī bija pats pirmsākums, jo tajā laikā es biju aizbraukusi studēt apmaiņas programmā Beļģijā, un mēs sākām komunicēt caur Akordiem. Caur akordiem, jā, tā varētu teikt. Mēs dzīvē īsti nebijām nemaz komunicējuši. Un tā viņš man sāka sūtīt akordus, un es sāku kaut ko tur dziedāt pa virsu, un radās šī pirmā dziesma. Skatuve ir jūsu. Paldies. Afrodīte, Atis Ozols un Matīs Žilinskis. Pirms kolēt ļauts, domas tik pie tevis sauc. Paru-da-da-da-da-da, perla, paru-li-li-a, vandara, puera-di-da. Pāriet visas bailes, acis tev mirts, īstos vārdus meklē sirds. Paru-da-da-da-da-da, perla, paru-li-li-a, bandara, puera-di-da, puera-di-da. Īstos vārdus meklē sirds. Paru-da-da-da-da-da, paru-da-di-di-a. Pāriet visas bailes, acis tev mirts, īstos vārdus meklē sirds. Paru-da-da, paru-di-di, saru-da-da-da-di, saru-da-da-da-da, paru-di-di-a, bandu-bai. Īstos vārdus meklē sirds. Paru-da-da-da-da-da, paru-da-di-di. Jā, nākamā dziesma ir par tādiem brīžiem, kad sanāk sapīties. Bet nē, tā nav tā dziesma, ko jūs domājat. Šī ir citādāka. Viens viltīgs klāsts, un es attopos tavos apskāvienos. Vienīgs rīts, vēlos ilgāk vēl to izbaudīt. Laikam esam sapinušies un nevelti satikušies. Laikam
satikušies un nevelti satikušies. Viens viltīgs maids, un es nespēju novērst skatienu. Viens solījums, bet vai tiešām tas ir uz mūžu dots? Laikam esam sapinušies un nevelti satikušies. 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 Jā, nākamā dziesma ir, es teiktu, tāda vairāk kā šūpuļdziesma ar nosaukumu Mēnestiņš. Mēnestiņš aizved mūs zvaigznēs. Zvaigznes. Mēnestiņš aizved mūs zvaigznes. Zvaigznes.
Jā, un es ceru, ka arī jūs mēnestiņš spēja aizvest zvaigznēs. Bet nākamā dziesma jums nebūs jānonāk nekur tālu, jo tā ir par mākonīšiem. Gulētiet vēl nav laiks. Jā, bet šo dziesmu es sarakstīju ar tādu jauku domu, ka man ir tā sajūta, ka tie cilvēki, kas man ir bijuši mīļi, bet vairs nav starp mums, vienmēr ir kaut kur tepatās un mūs sargā. Un es gribēju uzrakstīt tādu priecīgu dziesmu par to, ka viņi tāpat vienmēr ir līdzās. Un, nu jā, līdz ar to it kā viņa liekas tāda nedaudz bēdīga, bet tomēr es gribēju, ka tas ir ar prieku un mīlestību, ka nekas nebeidzas. Jā, dziesma uz mākoņu maliņas. Kad debesīs saules stari spīd, es vēlētos vēlreizi ieraudzīt, kā tu ar acīm spoži izgaismo to mīlestību, kas tevī mīt. Tu vienmēr man līdzās uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas. Tu vienmēr man līdzās uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas. Viens jautājums nomācik dienā un atbalsojas katrā kritienā. Vai tiešām tev bija jāaiziet? Un kāpēc man bija jāpaliek? Tu vienmēr man līdzās uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas. Tu vienmēr man līdzās uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas, uz mākoņa maliņas.
Jā, nu. Bet mēs varam būt līdzās arī citādāk. Mēs varam būt līdzās pavisam noteikti arī aiz plakstiņiem, ilūzijās. Vai ne, Ati? Jā, tas ir. Tā dziesma ir par to, ka Viņš tas plakstiņu iniciators, tāpēc es tā tas ir par to, kad tu sapņo par kādu vienkāršiem vārdiem, par sapņiem. Par savu tevi sūkt, ilūzijas satikties mums ļauts. Ja vien spētu par savu tevi sūkt, ilūzijas aiz maniem plakstiņiem, maniem plakstiņiem, aiz maniem plakstiņiem, maniem plakstiņiem. Satiksimies, sapņu atradnēs, paslēpsimies un kopā būsim mēs. Satiksimies, sapņu atradnēs, paslēpsimies aiz maniem plakstiņiem, maniem plakstiņiem, aiz maniem plakstiņiem, maniem plakstiņiem. Aiz maniem plakstiņiem, maniem plakstiņiem, aiz maniem plakstiņiem, maniem plakstiņiem. Tur satiksimies mēs, paslēpsimies mēs, es un tu. Tur satiksimies mēs, paslēpsimies mēs, es un tu. Es un tu. Es un tu. Es un. Jā, bet cik tad ilgi var slēpties dzīvē, vai ne? Es ar nākamo dziesmu esmu gatava neslēpties un atklāties un padalīties, ka jā, reizes bija tādā situācijā, kad man bija
kāds cilvēks ļoti mīļš un svarīgs, un es vēlējos šo cilvēku iepriecināt. Un, jā, pēc laika es sapratu, ka īstenībā jau tā pa lielam es nevienu nevaru izglābt, un katram tā gaismiņa ir jāatrod pašam sevī. Bet, tomēr es rakstīju šo dziesmu ar vēlmi iepriecināt. To es nevarētu teikt par otro pantiņu, bet to es nesūtīju. Dziesma, mīļš man. Gaisma tuneļgalā šķiet otrā pasaules malā. Es vēlētos būt tā gaisma tevī, un man jāatzīst, ikreiz, kad tevi ieskatos, tik viegli un silti kļūst man. Tavs spēks un mīlestība, stoša liesma tvam, tu mīļš man, ja gan. Nemitīgas domas, neatbildēts jautājums. Vai es tiešām esmu tavs aicinājums, bet es vēlētos būt tā gaisma tevī, un man jāatzīst, ikreiz, kad tevi ieskatos, tik viegli un silti kļūst man. Tavs spēks un mīlestība, kā nerimstoša liesma tvam, tu mīļš man, ja gan.
Jā, nākamā dziesma, kas atkal vairāk vējo no ata puses, ir, protams, tāda sapņaināka. Bet vēlies kaut ko pastāstīt? Es īstenībā, man liekas, ka tur nevajag komentārus. Godīgi sakot. Labi, tad jau slīkstam mūžībā. Jā, un
noslēdzošā dziesma no mūsu puses šajā vakarā būs nosaukumu tauriņi. Bet šie tauriņi, es teiktu, ka ir tādi nepiepildīti tauriņi. Viņi mirst, diemžēl, dziesmas laikā, bet jebkurš lidojums dzīvē ir skaists. Tauriņi tie nekad nebrīdinās un atlidos, kad negaidīsi tos. Pie tavām durvīm bezskaunīgi klauvēs, spārnus plīvinot sāks tevi kutināt. Tauriņi, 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 spārnus plīvinot sāks tevi kutināt. Garacīm raips un manāms kļūst apmulsums, kā lai aizspiedēju to brīžos, kad tauriņi visās vāra vīksnes krāsās manā vēderā rīko sapulci. Tauriņi, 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 manā vēderā rīko sapulci. Paturēt vai iznīdēt tauriņus, kas pakrūtē, baidos sevi vēlreiz pazaudēt. Velku robežu starp abiem mums, tauriņi, lai piedod mums, lai jums veiksmīgs lidojums. Tauriņi, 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 Tagad arī es atļaušos aplaudēt. Liels jums paldies! Paldies, ka uzaicināji. Tiešām prieks viesoties. Paldies, Matīs, tev. Matīs Žilinskis, burvīgais, jaukais. Jā. Matīs. Vēl viena dziesma. Vai ir? Nevar saprast, vai es ar savu balsu varu sarunāt vēl vienu dziesmu. Bet mēs varam mēģināt, ja jūs man piedodat par kļūmēm. Tad... Nē, tas nemainīs neko. Mēs varam vienkārši mēģināt. Mēs varam? Nu, labi, Matīs ļoti vēlējies. Es atvainojos, jā. Bet es vēlējos vēl pateikt paldies Atim Ozolam. Paldies tev. Jā. Ir dziesma, ko es sarakstīju vēlā vakarā, lasot Ojāra Vācieša dzēju. Tāpēc paldies arī Ojār tev no Mākoņu maliņas. Un šī dziesma saucās Es tevi mīlēšu dzeltenās madrās.
tevi mīlēšu, dzeltenās madarās. Es tevi paslēpšu, dzeltenās madarās, no meža kaķa. Dzeltenām acīm no beigtas celtenas valodzes paslēpšu. Es tevi paslēpšu baltā no dzeltēšanas un aiziešanas ar dzeltenu vēju. Es tevi mīlēšu, dzeltenās madarās. Es tevi paslēpšu baltā no dzeltēšanas un aiziešanas ar dzeltenu vēju. Mīļais, es tevi mīlēšu, dzeltenās Edīts Strauss, dāmas un kungi. Paldies, Iva Afrodīte. Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Pirms tam pieminējāt, ka drīzumā plānojas arī koncerts. Jā, Atgādiniet, kad un kur, jo tagad jau te varēja dzirdēt, nevarēja redzēt, cik jūs smaidīgi. Tad kur var arī redzēt? jā, varēs redzēt 11. aprīlī Masa kultūra bārā. Pulksteņu laiku vēl, man liekas, ka ir jāprecizē, bet No rīta nebūs. no rīta nebūs. Pilnīgi noteikti vakar būs. Tagad tiešām paldies jums un līdz nākamajiem piedzīvojumiem. Paldies tev! Paldies. Atā!